Soundgarden, Nirvana, Alice in Chains, es pieminēju Mudhoney, Screaming Trees. Vai tieši grunge vai šīs grupas ietekmēja Latvijas mūzikas underground telpas? Protams, bet Latvijā baigi man patīk tas, ka mums mazliet ir tādu nopīti. Mēs tā kā iekavējamies. Mums publiskajā telpā mēs vēl visi spēlējām tā kā, tas hard and heavy jau traši parādījās un vēl daudz stilistikas un stilistikas, bet klausījās jau grunge, tā kā liela daļa, ja? Un tā muzika to kūlēn uztaisīja tā kā uz 90. gada to otru pusi, ja? Un tā, man liekas, ka kulminācija varētu būt ap 2000. Jo tad gan grunge mums bija, gan arī jau new metals parādījās, viņš kaut kā sapinās kopā, tā jauna ēra sākās. Man liekas, ka tas tāpēc, ka mēs to brīvību ieguvām un te visi pārpriecājušies, ka visi tie, kas nevarēja spēlēt, tagad var, un te vēl kādu brīdi visi spēlēja aiz inerces to pašu. Un es domāju, ka kā milzīgs uzmundrinājums mūziķiem bija arī tas, ka kaut vai tā pati Nirvana, visi tie veči, kas nāca tajā laikā no Sietlas, ja, viņi parādīja to, ka parasti čaļi arī var spēlēt. Vienu brīdi tā smagās muzikas, kā mēs vienmēr smējām Ziemeļdievi, un tā heroizācija jau bija sasniegusi tādu līmeni, ka principā parastam cilvēkam tāds pusauds, piemēram, sēž, viņš saprot to, ka viņam nav variantu. Smuki, talantīgi, makti līdz pakaļām un notetavējušies drēbes maksā tik, cik Fātēm mašīna lētāk ir, ja? Un tas viss bija tāds, visur stadioni, kadiljaki, lidmašīnas ar uzrakstiem, ja? Un ka tas viss bija ļoti forši priekš dievināšanas un sekošanai, ja? Bet, piemēram, uzdrošināties. Tā kā es arī, tu nevienā parametrā vairs jau nederēju, ja? Un tad parādījās grunge vīri, ja? Kur parādīja, ka parastajā vecajā mājas krekliņā rūtēnā, ja? Tu iznāc nemazgātiem matiem, ja? Un it kā iluzori kaut ko striņšķinīja, bet īstenībā apakšā ļoti augstvērtīgu un sarežģītu muziku, ja? Tas uzdrošināja tādu baigo filmu atkal cilvēks, kuriem nebija tāda iekšējo ambīciju un spēku un baigā pašpārliecinātību 17 gados, ka es tūt visus nolikšu. Ja? Mūsu alternatīvā skatuves, starp citu, liela daļa ir tā kā var redzēt, ka viņi pieskāršies grungeam un tad smuki atgrūdusies no grunge un aizskais visam citā virzienā, ja? Bet arī to daļu iedrošināja. Tas pats latviešu Šubrovskis, es domāju, ka ir ar savu hospitāļu ielu, kas viņam kārteks, kas viņam tur nebija pa kaulas brigādēm. Es domāju, ka viņš ir tik liela ieguldījuma te alternatīvajā ielicis. Viņš pats to neapzinās, viņš puika ir vienkārši, ja? Bet viņš tik nenormāli liela ieguldījuma, ka man daudz sajūta ir, ka ir visi tie Šubrovska projekti. Te kaut kur Baušķinieks ir apakšā, tad Šubrovskis, un tad no viņiem tā te atvasinājās un aizgāja ļoti daudz atvasinājumu, ja? Bet arī tā alternatīvā muzika, man liekas, ka viņa tik ilgi dzīvoja un tik daudzveidīgi un šobrīd jau tik daudzskaitlīgi. Tāpēc, ka bija tas Šubrovska klans, kas tā kā visus tos 30 gadus vienalga vai iet labi vai nelabi, vai ir modē vai galīgi nemodē. Ja?